Medlīdz Soču olimpisko spēļu atklāšanai vairs palikusi tikai viena diena. Soči gatavojas arī paši sportisti. No Krievijas ziņo mans kolēģis Armands Tripāns. Labrīt, treni, labrīt, Latvijas televīzijas skatītāji! Lai cik tas dīvaini arī neliktos vēl pirms Soči olimpisko spēļu atklāšanas ceremonijas, cīņa par medaļām jau ir sākusies. Pirmie sāks daisvedotāji arī slopestaila braucēji, taču mums latviešiem svarīgi jau bija vakardien, kad mūsu kamaniņu braucēji sāka savus pirmos treniņbrauciens. Vīru sacensībās tika veikti divi braucieni, tur Mārtiņš Rubens pirmajā izcīnīja trešo vietu A grupā un to pašu izdarīja ar ļoti labu rezultātu otrajā braucienā, kad izcīnīja ceturto vietu, bet Mārtiņa Kamanas bija ļoti, ļoti ātras. 134 km/h liels ātrums tika sasniegts trasē un tas bija vidēji par 2 km/h ātrums bija lielāks nekā viņu konkurentiem, kaut vai salīdzinot ar pirmo rezultātu. Kur uzstādīja olimpiskais un pasaules čempions Felix Loks, tātad Mārtiņa Kamanas ļoti labi slīd. Savukārt mūsu pārējie braucēji arī bija diezgan ātri. Kristaps Mauriņš, ceturtais ātrākais pirmajā treniņu sekcijā, savukārt Ināris Kivelnieks otrajā treniņu braucienā bija piektais ātrākais A grupā. Vīriem slīd, skatīsimies, kā būs mūsu dāmām. Elīze Tīruma un Ula Zirne, mūsu debitantes, sāks savus treniņu braucienus pirmo un otro šodien. Vīri noslēgs treniņu sekciju ar 3. un 4. braucēju. Ātru ledu ir iemēģinājis arī Haralds Cilvēls. Vakar mēs viņu satikām pēc treniņa, kad viņš bija izbraucis ar riteni šeit ap Sočiem. Viņš vēlējās iepazīties ar Formula 1 trasi, kas tiks atklāta jau pēc olimpiskajām spēlēm. Taču par savu gatavību Haralds bija ļoti optimisks. Un viņš izteicās, ka tik ātrs lidojums, kāds viņam ir bijis šeit Sočos, divos treniņos nav bijis visu sezonu. Kā būs patiesībā, to jau redzēsim sacensību dienās. Savukārt, mums vēl ir vienas dienas gaidīšanas režīms, kad tiks atklātas Soču ziemas olimpiskās spēles. Turam roku uz pulsa. Jā, paldies, Armands Tripāns. Kolēģi, nesaukstējies. Atgādinām, tas bija Armands Tripāns no Soču ziemas olimpiskajām spēlēm. Tagad tur laikam ir ļoti silts, ka viņš stāv krekliņā ar īsajām rociņām.